Kā jūs pateicat, nu, jā, man liekas, ka nu, jātaisa kaut ko, kas varat, nu, vat, kā jūs pateicat, nu, neizglābt pasauli, bet nu, tā drusciņ kādu pasaciņu tādu uztaisīt. Jūsu mīlestība uz mežģīnēm, tas ir uz mūžu? Nu, es jau mēģināju drusciņ samiksēt, jā, man bija no zīda kleitas šoreiz, un nu, tādu miksu jau maz pa mazu, bet nevaru baigi mainīt, jo klienti gaida arī to, ko... Publika, es meitenēm prasēju, es teicu, kad būs kāzes vai pie kaķes, viņi teica, noteikti. Tā, ka, tā ka vēlam jums veiksmi, un novēlējumu mūsu TV skatītājiem un arī žurnālam oficiāli. Novēlējumu? Nu, lai vienkārši sapņot un domāt par labam lietam, un es ceru, ka tas... jā, vat, paldies!